kad viņi metina, griež vai pulē, šķīst dzirksteles. Bet naids pret Krievijas agresiju viņu zemē dedzina vairāk nekā metināšanas aparāts vai lodlampa. Un tā rodas māksla. Ļvivas mākslinieku grupa Latvijas skatītājiem piedāvā savu darbu kolekciju, kuras nosaukums iemieso viņu nešaubīgo ticību kara iznākumam. Mēs uzvarēsim. Turpināja Kīns. Tie bija lādiņi, kas nesa nāvi, un tagad skulptūras, kas uz mūžiem iemiesos notikušo. Pulēts metināts nerūsējošais tērauts, koks, kausēts tērauts. Mākslinieki šādi izsāp karu. Karš ir mirušo bērnu templis, vēstīda Nilo Turija metinātā tērauta skulptūra, un blakus tai svece, kurā arī skatāma bērna seja. Konkrētā tā darbota ir spička soldāts. Piemēram, šis darbs saucas sērkociņš kareivis, un tā doma ir tāda, ka kādam kareivīri ir tikai sērkociņi, kas ātri aizdagas un ātri nodziest. Cilvēki no tā abstrahējas, negrib zināt to, ka ir karš. Tas ir jāatgādina arvien biežāk un skaļāk par to jākliedz. Tēma prirodzienie. Tēma – pārdzimšana. Šeit gradzenā ir iestrādāts bērniņš. Šādā veidā es iegūstu savu personisko brīvību, kas skar nāvi. Māksla šobrīd kopš kara sākuma ļauj fokusēties uz to, kas ir noderīgs. Nodzīvot katru dienu ar kādu mērķi. Tas apstākļus, ka daļa darba ir radīti no šāviņu atlūzām, tas noteikti nostrādāja ļoti, ļoti spēcīgi. Es pat nevaru izskaidrot, tur uzreiz tāda noriktīga saikne sanāk ar to šodienu. Tieši šodienu, viss tur arī notiek arī šodien. Ja. Ideja izstāde atvest uz Latviju pieder Azovietim, Ļvivas Azovu medicīnas korpusa komandierim Jaroslavam Soloduham. Vairākas skulptūras attēlo nāvi ļoti tieši. Ja maču līdzēk ļudēji šok. Es redzu šoku cilvēku sejās. Varu pateikt, ka man te Latvijā ir lielais brālis. Un kad mans lielais brālis gāja skatīties skulptūru Mariupoles spārē, viņš nosēdināja telefonu to filmēdams. Un viņš teica, es ieskatījos viņai acīs. Ja jūs paskatīsieties uz tām, arī jūs sajutīsiet to efektu. Tēlnieku uz Rīgu atveduši 60 darbu kolekciju, kurā ir gan tēlniecības darbi, gan gleznas. Danilo attēlo šos it kā mirušos, bet tā nav mirušo māksla. Ja, tā ir mākslinieku tēmas izsāpēšana. Ja, tā kā Latvijas mākslā mēs redzējām, teiksim, Jāņa Tidemana, Grosvalda zāles darbos, kad bija iespēja izsāpēt laiku. Viņi ir jauni, viņi ir ambiciozi un viņi ir tā jaunā Ukraina. Vērienīgie darbi skatāmi nevien Latvijas Nacionālajā bibliotēkā iekštelpās, bet arī pietās. Un tas nozīmē, ka izstāde apskatāma visu diennakti. Aija Kīns, Ains Kupčs, Latvijas televīzija.